Latvija, mīļotā, tu dzimtā zeme mana. Es apskauju tevi un pieglaužos tev. Tavu mīlestību sajūtu es katrā rases pilienā. Tavu dāsnu saņemu es sātīgā rupmaizes klaipā. Latvija, tavā svētku dienā tev pateicos un sveicu tevi. Lai dzidrie avota ūdeņi plūst, lai koku zaros putni liksti svīt, lai saules spožumā buķa zied un cilvēku prieka pilnībā gavina. Tu, Latvija, esi nobriedis augos, tu esi brīvība un mīlestība. Tu esi dziesmas, dejas un gavilas, tu esi liela, varana, spēcīga. Esi kā ražīga māte, kas mīl savus bērnus. Esi kā gādīgs tēvs, kas noglāsta galvu dēlam savam un saka: es mīlu tevi, dēls. Mēs visi esam tavi dēli un meitas, Latvija. Mēs visi esam tavs spēks. Mēs visi esam tavas čaklās rokas. Mēs visi esam tava balss vienotībā. Skani, Latvija! Rībini bungas! Dejo un dziedi! Gavilē un mīli! Iededzam sveces! Iededzam gaismu savā sirdī! Sveicam, svētīm tevi un teicam: esi mūžīgs mīlestības avots. Daudz laimes dzimšanas dienā, mīļā Latvija!